Re, viss ēters ir te! Banku analītiķi nākamgad Latvijas iekšzemes koprodukta izmaiņas prognozē robežās no krituma 1,5% apmērā līdz pat nelielam pieaugumam, norādot, ka gada kopējo veikumu noteiks tas, cik, citēju, dziļi nosēdīsies aktivitāte ekonomikā gada sākumā un cik jaudz būs atgūties gada otrajā pusē. Par Latvijas ekonomikas izaicinājumiem turpmāk šorīt mēs vairāk jautāsim bankas Luminor ekonomistam Pēteram Strautiņam. Labrīt. Labrīt. Ja mēs tā retrospektīvi atskatāmies uz gadu, tad 2022. Sākās ar COVID-19 pandēmiju, vēl ar ierobežojumiem, protams, ar satricinājumu ekonomikā. 24. Februārī sākās Krievijas īstenotais karš Ukrainā. Un tas nenoliedzami ir tikmējis, protams, arī mūsu valsts ekonomiku. Kādā pozīcijā esam pat labā gada beigās? Situācija tiešām nav tā labākā. Jā, es būtu viens no tiem, kas sagaidītu, ka nākamgad IKP nedaudz samazināsies, bet tajā pašā laikā, ja mēs runājam par pirktspēju, es domāju, ka šobrīd mēs esam kaut kur apmēram sliktākajā punktā, pamazām jau to atstājam pagātnē. Respektīvi, šī pagaidām vēl šī gada laikā ir bijis ļoti straušs cenu pieaugums, vairāk nekā par 20%. Un arī nākamajā gadā vidējā inflācija vēl būs diezgan liela, kā 9-10% varbūt pat, jo sāksies gads ar ļoti augstu gadu inflāciju. Bet skatoties no šī brīža uz priekšu, es domāju, ka cenu pieaugums vairs nebūs liels un atsevišķām precēm pakalpojumiem cenas samazināsies. Nu, piemēram, transporta degvielai tās jau ir samazināšās par kaut kādu piekto daļu no augstākā punkta apmēram. Tagad teiksim, gāzes cenas viržās ir samazināšās, kas nozīmē, ka pēc kādu laiku arī patērētājiem tā varētu kļūt lētāk. Bet savukārt augu pieaugums notiek un tas turpināsies un pat varbūt nedaudz pātrināsies par spīti ekonomikas recesijai, jo uzņēmumiem finanšu situācija visumā ir diezgan laba un daļa no viņiem var atļauties kompensēt darbiniekiem cenu kāpumu, vismaz daļēji. Daļai iedzīvotāji noteikti gana daudz galvas sāpes sagādā plāni apmaksāt kredītus, mājokļa kredītus, automašīnu kredītus, tie gan paliek dārgāki un visticamāk nākamgad arī paliks vēl dārgāki. Jā, to var droši apgalvot, jo tas jau ir, varētu teikt, iecenots finanšu tirgos un Eiropas centrālā banka arī ir paziņojis, ka tā paaugstinās procentu likums. Jā, tas tā ir, kredītu maksājumi pieaugs. Latvijā kredītu kopējas apjoms gan ir ļoti neliels. Nu, piemēram, hipotekāro kredītu kopsumu mums ir drusku virs 10% no IKP. Rietumē Eiropā tipiski būtu kādi 50% no IKP drīzāk. Tā kā tas apjoms, tas kredīta apjoms, kur apkalpošana kļūst dārgāk, tas ir samērā neliels, jā, bet daļai mājsaimniecība, kurām ir liels kredīta saistības un arī uzņēmumiem, tas ir jūtams, jā. Jūs minējāt, piemēram, šos uzņēmējus, uzņēmumus arī, kas ir tie būtiskākie izaicinājumi nākamgad? Nu, varbūt ir tādas konkrētas nozares arī, kur šī ekonomiskā aktivitāte būs lielāka un izaugs līdz ar to, un tad varbūt ir kādas nozares, kur šī recesija tomēr būs manāmāk kā citās nozarēs. Jā, nu, sagaidāms, ka nākamgad situācija dažādās nozarēs ļoti atšķirsies. Domājams, ka pakalpojumu eksportā būs labi, turismā turpināsies apgūšanās pēc pandēmijas, IT un biznesa pakalpojumos nekādas krīzes nav bijis, nav gaidāms, un aizējošais gads ir bijis pārliecinoši labākais šīm nozarēm, kāds vispār ir bijis. Savukārt, ja mēs runājam par rūpniecību, tur dažādi, bet pārsvarā ne īpaši iepriecinošas perspektīvas, jo Latvijas rūpniecība ir diezgan izteikta saistīta ar celtniecību. Tātad mūsu rūpniecības liels tirgus ir celtniecība Rietumeiropā un citās valstīs, kur ir gar koku materiāli, metāla konstrukcijas, ķīmija, būvniecības ķīmija un arī vēl citām nozarēm ir saistīta celtniecība pasaulē. Vairākās valstīs noteikti mājokļu tirgus korekcija, cenu kritums. Zviedrijā, ASV, arī vēl citos tirgos. Un līdz ar to domājams, ka tur mājokļu būvēšanas apjoms samazināsies un to Latvijā ražotāji jutīs, jo īpaši kokapstrādē, kas nozīmē, ka šis te pretstatījums pakalpojumu un rūpniecība nozīmē, ka Rīgā un tās apkārtnē nākamais gads būs diezgan labs un labāks nekā Latvijā kopumā. Tas ir pretstats diviem pandēmijas gadiem. Savukārt pārējā Latvijā, kas galveno, kuras ekonomikas pamats ir preču eksports, nevis pakalpojumu eksports, tur situācija varētu būt diezgan neiepriecinoša un vietām pat ļoti nepatīkama. Kur visnepatīkamākā? Tur, kur ir vislielākā atkarība no meža nozares, no meža saimniecības un kokapstrādes. Ja mēs salīdzinām, jo parasti tādu plašāku skatījumu vislabāk var iegūt salīdzinājumos, un ja mēs paskatāmies uz Latvijas ekonomikas salīdzinājumu ar Lietuvas, Igaunijas,
Kas ir tas būtiskākais, varbūt atšķirīgais vai arī kopīgais, kas šogad ir piedzīvots un kas būs arī nākamajā gadā? Trīs valsts starpā. Šogad visās Baltijas valstīs pārsvarā izaugsme bija neliela. Igaunijā gan tur gadrīz nebija. Tas ir tā kā pretstats iepriekšējiem gadiem, kas viņiem bija fantastiski veiksmīgs. Lietuvā IKP pieaugums ļoti līdzīgs kā Latvijā. Nākamgad, es domāju, diezgan līdzīgi, visur sarežģījumi preču eksportā, labāka situācija pakalpojumos, patēriņš diezgan vājš, jo pirktspēja samazinājusies visās trīs Baltijas valstīs. Un jā, visās Baltijas valstīs IKP izmaiņas tuvu nulē, drusku uz vienu vai uz otru pusi, bez lielām atšķirībām. Runājot vēl par mūsu valsts iedzīvotājiem, centrālās statistikas pārvaldes dati liecina, ka 2021. Gadā Latvijā nabadzības riskam bija pakļauti 418 tūkstoši, jeb 22,5% iedzīvotāji par 0,9% punktiem mazāk nekā 2020. Gadā. Kas ir to sekmējis un vai šāda tendence varētu būt arī saglabājusies, piemēram, ja būs, kad būs dati par 2022. Gadu vai šajā gadā arī šim nabadzības riskam būs mazāk pakļauti iedzīvotāji nekā, teiksim, 2021. Gadā? Jā. Šajā gadījumā, manuprāt, ir runa par tā saucamo relatīvo nabadzību, par cilvēkiem, kur ienākumi ir mazāk kā noteikti daļa no vidējiem. Tā kā Latvijā diezgan liela nevienlīdzība, un tā nemainās. Nepieaug, nesamazinās jau kāds vismaz 20 gadus. Līdz ar to šis rādītājs viņš paliks diezgan līdzīgs. Ja mēs skatāmies uz tāds saucamajiem absolūtās nabadzības rādītājiem, kur vienkārši nav, nevis slikti attiecībā pret pāriem, bet vienkārši ļoti slikti, tad tie rādītāji Latvijā gan no globālās finanšu krīzes laikiem, jeb no Dišķibels, viņi ir ievērojami uzlabojušies. Tur Latvijā viens no lielākajiem uzlabojumiem Eiropas valsts vidū, nepateikšu precīzi skaidrs. Tur mēs redzam uzlabojumu. Droši vien, kad ne šajā gadā, kad ir cena pieaugums pirmās nepieciešamības precēm, bet tur kopumā ilgtermiņā progress. Ja mēs runājam par šo nabadzības risku, kas ir drīzāk relatīvā nabadzība, tad teiksim, kamēr mums būs piemēram tāda kontrasta starp reģioniem ienākumu ziņā, tikmēr nav pamata gaidīt, ka šis nabadzības riska rādītājs uzlabosies. Darbu sākus jaunā valdība. Premjeris Krišāns Kariņš nereiz vien ir uzsvērs to, ka viens no viņa mērķiem ir panākt pamatīgu ekonomikas transformāciju. Jūs jau minējāt, vissliktākā situācija nākamgad būs tajās vietās, kur reģionos, kur uzņēmumi ir visvairāk atkarīgi no mežsaimniecības nozares. Ekonomiskā transformācija. Kā mums būtu jātulko, kas no ekonomistas skatu punkta pat labāk ir pats svarīgākais, kas tiešām būtu neatliekoši jāizdara, lai situācija pēc iespējas ātrāk uzlabotu? Tad jau mēs varam ļoti ātri nonākt pie tādiem miļvārdiņiem – darba ražīgums, izglītība vai ne, infrastruktūra. Un tos atkārto dažādās kombinācijās bezgalīgi, kamēr šis rēdījums beigsies un vairs samvēl. Bet teiksim tā, Latvijā attīstība notiek un ir notikusi. Ja mēs runājam par Latvijas galvaspilsētu, es domāju, tas uzņemtais kurs ir visumā pareizs. Jā, Rīga turpinās attīstīties kā pakalpojumu eksporta centrs. IT biznesa sakara pakalpojumu, arī aviācija. Tas viss notiek vienkārši, droši vien var atrast veidus, kā to pātrināt. Ja mēs runājam par pārējo Latviju, tur ir teiksim tā, jāmācās no labākajiem piemēriem tepat Latvijā, kas mums ir. Ir pilsētas, kuras ir ļoti sekmīgi piesaistījušas investīcijas ražošanā. Piemēram? Min ir ļoti populāri piemēri, kuras bieži min. Liepāja, Ventspils, arī Jelgava. Nesen biju Smiltenē pilsētas uzņēmēju svētkos. Teiksim, tie piemēri, ko es dzirdēju, un tie dati, ko es redzēju, ir ārkārtīgi pārsteidzoši. Parasti, ja nosauc Liepāja vai Ventspils, tad tur saka vai iebildu, ai, mums nav dzelzceļa, mums nav ostas, mēs esam māziņi, mums ir šausmīgi grūti, mēs neko nevaram un tā tālāk. Smiltenē nav ostas, nav dzelzceļa. Saldus, Dobelu var nosaukt cits pilsētas Latvijā, kas sekmīgi attīstās kā ražošanas centri un ir jāmācās no šiem labajiem piemēriem, kā piesaistīt investīcijas ražošanā un kā radīt apstākļus, kā attīstīties tiem, kas tur jau ir un strādā. Jāskatās no labākajiem. Jā, gan plašs temats, 7:14 minūtes, tomēr saruna jānobeidz arī šorīt un paldies par tādu plašāku analīzi. Paldies, Lielis. Bankas Luminor ekonomists Pēters Strautiņš šorīt pie mums.